Tenis tas ir sporta veids, ar kuru cilvēks var nodarboties jebkurā vecumā, no bērnības līdz pat cienījamiem seniora gadiem. Arī uzsākt nekad nav par vēlu, tā saka tie, kuri tenisu spēlē teju visas dzīves garumā. Nevelti tenis ir arī pelnīti nokļuvis pasaulē visiecienītāko sporta veidu pieciniekā kopā ar futbolu, basketbolu, hokeju un volejbolu. Pasaulē viņš ir pierādījis, viņš pat nav 5, viņš ir 3, jo es pats arī veicu tādu zināmu aptāju, lai varētu informēt Latvijas sabiedrību par to, ka tas vienkārši ir izveidojies dēļ tenisa vēstures un dēļ tenisa veida sporta, kāds viņš ir pasaulē. Viņš ir iekarojis savu vietu aiz futbolu un principā aiz basketbolu. Tenis radies 19. gadsimta beigās Eiropā, sākotnēji izplatoties starp angliski runājošām valstīm. Tenis šobrīd ir olimpiskais sporta veids, ko spēlē visu vecumu cilvēku daudzās pasaules valstīs. Izņemot tie-breika ieviešanu 1970. gados, tenisa noteikumi ir saglabājušies nemainīgi kopš 1890. gadiem. Papildus miljoniem aktīvo spēlētāju, tenisam līdzi seko vēl miljoniem cilvēku, it īpaši tā 4 Grand Slam turnīriem – Austrālijas atklātajam čempionātam, Francijas atklātajam čempionātam, Wimbledonas čempionātam un ASV atklātajam čempionātam. Mūsdienās šis ir viens no skatītākajiem sporta veidiem, un tāpēc šoreiz mūsu stāsts par Latvijas tenisu aizvadītā gada kontekstā. Un jāsāk ar mūsu labākajiem. No vīriešu kārtas pārstāvjiem tas būs Ernests Gulbis, un tas liekas jautājums neliek prasīt, jo pagājušajā gadā bija izcila sezona, šogad mazāk, bet vienalga viņš mūs ir šajā gadā priecējis ar diezgan labu sniegumu. Protams, ir bijuši kāpumi un ir bijuši kritumi, bet es jau domāju, ka viņš jebkurā gadījumā tagad jau ir sācis gatavoties nākamajai sezonai, lai viņi būtu labāki par šo esošo. Un no meitenēm, jā, ir Ostāpenko un Sevastov. Ostāpenko tad tas mazāks pārsteigums, teiksim tā, jo viņa jau mērķtiecīgi gāja. Pagājušajā gadā viņai bija liels lēciens, un šogad jau viņa, ja nemaldos, pirms US Open viņa jau tika tā kā pirmajā simtniekā. Un tagad viņai arī ir pēdējie turnīri un jau gatavošanās Austrālijai. Un Sevastov, sākot spēlēt no nulles, ir tikusi līdz 110. vietai, kas ir apsveicam. Tā kā nākamā sezona mēs ceram, ka mēs varēsim sekot un priecāties jau par jauniem sasniegumiem. Cita starpā mūsu tenisiste Anastasija Sevastova ir starp 4 sportistēm, par kurām var balsot šogad VTA ikgadējā balsojumā kategorijā Gada atgriešanās. Sevastova veselības problēmu dēļ 2013. gadā pārtrauc karjeru, bet šogad veiksmīgi atgriezās tenisā un pietuvojās vadošajam pasaules tenisistu simtniekam. Jauni un perspektīvi spēlētāji rodas tad, kad jau agrā bērnībā tam ir pievērsta pietiekoša uzmanība. Esmu tenisā 30 gadus, tā ir visa mana dzīve, teica Andris Fiļimonovs, kuru sastopam tenisa kortā. Viņš arī atceras, kā viss sācies un pēc tam turpinājies. Atveda mamma man bija 7 gadi, un viesturdārzā bija laukuma. Viņa tagad tur arī ir. Toreiz viņa bija Dinamo. Tas savienība vēl. Tagad būvējās jauni, baigi labie korti. Mums laika tāds nebija. Es jau spēlēju tenisu 30 gadi, tāpēc man baigi daudz visādas turnīrus un piedalīšanās. Es kaut kur 15 gadu spēlēju Davis kausu Latvijas izlasē. Tur mēs baigi daudz braukājām, spēlējām pret visādiem valstīm. Bija interesanti. Visu Afriku mēs nobraukājām. Kenija, Botsvāna, Kodivuāra, es nezinu, Eiropa, Luksemburga, Monako. Baigi daudz. Es pat, man liekas, visu. Un lielākais panākums? Lielākais panākums mēs spēlējām
mēs vinnējām Ukrainu. Nu, priekš Latvijas tas bija beiglāk. Protams, ka liela interesi raisa Latvijas komandas ikreizējā dalība Deivis kausa izcīņā. Pēdējos gados jo īpaši. Tas ir vienīgais veids, vienīgās sacensības, kur mēs bez olimpiskajām spēlēm varam pārstāvēt savu valsti. Tā kā tā ir izlases maču katru gadu. Un tas spēlētājiem, protams, tā ir iespēja aizstāvēt savu valsts godu, kas nav maz, jo mēs dzīvojam šajā valstī. Tā kā es domāju, katram un vienmēr mums vislabākie spēlētāji ir spēlējuši. Un no labākajiem sasniegumiem jāmin, ka mēs 2 reizes spēlējām pirmajā grupā. Un jāņem vērā, ka Eiropa ir visspēcīgākais kontinents tenisā. Šobrīd pirmā grupa, tas, man tā liekas, ir ļoti cienījams sasniegums. Un, lai būtu šie cienījamie sasniegumi tenisa laukumos, Latvijas Tenisa Savienība ir ieguldījusi lielu darbu visdažādākajos veidos. Mēs gribētu vairāk, bet mēs atbalstam maksimāli, cik mēs spējam. Tie, kas, pieņemsim, jau ir sasnieguši līmeni, tiem, protams, tas attiecīgi ir mazāk, jo viņi jau tā kā spēja nodrošināt sev. Bet tiem, kam, pieņemsim, brāļi Podžus un atlikušie jau tagad arī jaunie, kas nāk uz augšu, mēs savos apmēros, kā mēs varam, mēs cenšamies viņiem nodrošināt finansiālo atbalstu, un kas viņiem šobrīd ir pieejams, tas ir treniņu iespējas mūsu nacionālajā bāzē. Pasaules simtniekā esošo sportistu vidējais vecums ir ap 27 gadiem. Un tas netieši norāda, ka ceļš uz augstākajiem sporta sasniegumiem šajā sporta veidā ir gana garš un grūts. Te savu lomu Latvijā varētu spēlēt arī pašvaldības, kas atbalstītu jaunos sportistus, un to aktīvi dara arī jau šobrīd. Mūsu tas līmenis šobrīd Eiropā ir tā, ka mēs neieņemam 1., 2., 3., 4. vietas ar mūsu jaunajiem censoņiem, bet viņi ir pietiekoši konkurētspējīgi, kas noved pie tā, ka, protams, mēs vēlētos, ka pašvaldības tiek vairāk iesaistīts, jo šobrīd mums ir ar pašvaldībām saistītās tenisa skolas ir tikai 4. Liela tenisa skola ir Liepājā, bet tas, protams, ir atkal pašvaldību jautājums, kā viņi integrē savus mērķus, un tas arī sportā attiecās. Tā kā, protams, mēs gribētu, kad mēs varētu ieinteresēt pašvaldības, atbalstīt vairāk tenisu, un tas atvieglot to finansiālo un arī treneru slogu tiem bērniem, lai viņi pašvaldības skolā var trenēties un darboties. Man jāsaka liels paldies pirmkārt tām pašvaldībām, kas jau to dara. Liepājā, Ventspilī, Rīgā, Jūrmalā un Ludzā un vēl ir tāds Valmierā, nedrīkst aizmirst un Ādažos un tā tālāk. Tā kā ļoti labs jautājums, bet man jāsaka paldies, ka mums šajā ziņā ļoti laba sadarbība. Pašvaldība saprot, jo tenis ir veselība, tenis ir sports, tenis ir personības. Pastāsti, kāpēc tev patīk spēlēt tenisu? Tur daudzas spēles, ko tu vari spēlēt uz punktiem, un uz punktiem ir diezgan interesanti spēlēt, pēc ka tur cerības uzvarēt. Man patīk no sākuma, man iepatikās, ka tur met ar bumbiņu un tur jāķer, un tad, kad tur uz raketes var būvēt kūkas no bumbiņām. Man patīk tas, kad ir individuālā spēle, nevis saspēles, pieņemsim tā kā futbolā. Man patīk tas, ka var uztrenēties un gūt panākumus. Tāpēc man tenis patīk, ka var stipri uzsist ar raketi un foršas balvas. Jā. Man vislabāk patīk sacensības. Tāpēc, ka tajās var uzvarēt spēles un kļūt var stiprāk. Ja pret stiprākiem bērniem spēlē, tad labāk uztrenēsies pats. Pludmales tenis. Tās ir gluži jaunas vēsmas visā pasaulē. Tas ir ienācis arī Latvijā un pamazām attīstās, gūstot popularitāti un atbalstu. Tā kā mums ir attīstījies pludmales volejbols, es neredzu, kāpēc ne, lai pludmales tenis
arī neattīstītos. Jo ir jau interesanti, ir jau tādi, kas ir spēlējuši tenisu, viņiem tenis ir nedaudz tā kā apnicis, viņi pamēģina pludmales tenisu, un tas viņiem uzreiz kaut kā savādāk paķer. Mums ir ļoti aktīva sieviete, arī mums ir komisija savienībā izveidot, kas par to rūpējās, lai attīstītu. Mēs arī šogad piedalījāmies tā kā pasaules čempionātā komandu. Šogad bija 2. gads, pagājušajā gadā bija 1. Nu, tas ir process, jo tur arī ir šobrīd vairāk spēlē tie bijušie spēlētāji vai amatieri, kas ir. Tur ir arī jāspēj piesaistīt, lai mazie jaunie bērni nodarboties ar to sporta veidu un tad varētu cerēt uz kaut kādu lielāku izaugsmu. Par labu tradīciju ir kļuvuši arī senioru regulārie Latvijas čempionāti, un tajos tāpat ir gana daudz laba cīņas spara, patīkamu atkal tikšanās momentu, un neizpaliek arī balvu un godalgu izcīņa un iegūšana. Pa senioriem mēs esam vairāk kārtēji Latvijas čempioni. Nu, šogad bija sudraba medaļas, kas arī nav slikti. Tā kā nākošais gads ir atkal kur censties, un es domāju, ka nākošais gads cīnīsimies atkal par zeltu. Tā kā senioru tenis Latvijā sit augstu vilni, ne tikai tenis sacensības Latvijas mērogā. Mūsu seniori pasaulē un Eiropā ieguvuši daudz medaļas, izcīnījuši daudz godalgotās vietas. Mēs ar viņiem esam lepni. Tie, kas ar mani sāk kaut kādā veidā vai nu pie manis strādāt, ar mani draudzēties, tie agri vai vēl sāk spēlēt tenisu. Tas pats notika ar mani sievu, viņai nebija cits izvēles, viņai bija jāsāk spēlēt tenisu. Kaut gan viņi gandrīz sporta meistari peldēšanā. Tā. Jā. Tā kā man arī meita spēlē tenisu un darba biedri spēlē, nu, visi spēlē apkārt man tenisu un par to man ir liels prieks. Arī ārsts, kardiologs Andrejs Ērglis atbalsta senioru tenisu un pats labprāt piedalās sacensībās ārstu starpā. Un ne tikai. Arī man mamma bija spēlējis kādreiz tenisu kādu, tad es kaut kā sāku to tenisu. Es ļoti pavisam maz bērnībā tepat Lielupēs dzīvoju, un tad tas tenis sākās tepat blakus, bet es izaugu blakus kortiem. Es atceros 75. gadā to Borga maču ar Metravelli un visiem tiem, un tas jau bija ļoti iespaidīgi. Un tad es sāku spēlēt, un tiešām tas ir liela izrautība, un tā ir tāda milzīga sevis apliecināšana. Un būtībā es to darīju savu darbu dēļ, jo tenis ļoti māca sakoncentrēties, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, tad, kad jums jāoperē vai ka jums ir grūtas situācijas dzīvē. Un es ļoti atbalstu arī to senioru tenisu, jo vieglāk ir nespēlēt, un ir riebīgi zaudēt, un ir riebīgi, ka ir jākoncentrējās, un nepatīk mums tur dažreiz nākt, un tad liekas, ka var tikai treniņos. Bet atklāt sakot, šī mobilizēšanās tā ir tā, kas reāli padara cilvēku dzīves gadus kvalitatīvākus un garākus. Un īstenībā tas senioru sports ir tieši tas, kas dod arī valstī gan visu veidu iegūmus. Pirmkārt, cilvēki ir veseli, otrkārt, viņiem ir ar ko nodarboties, treškārt, viņi faktiski iegūst tos endorfīnus un nav depresijas un daudz citas lietas. Tas nav tikai tāda izklaide un tādēļ arī Savickungam un arī, ja pats prezidents spēlē, tam ir ļoti liela nozīme. Saprotiet, tam personīgam piemēram, tas vienmēr pa ārstiem runāja. Ārsts pats ir tik resns, ka viņš neielien kadrā un viņš tagad stāsta, ka jūs nedrīkstiet ēst un visu kaut ko, un ka jums ir jākustās, bet pats viņš nekustās. Nu, tad cilvēki saka, nu jā, nu labi, tu pasties uz sevi, jā, nu tas ir tās pirmais. Un tad ir tas savs piemērs, tādēļ es tiešām ļoti priecājos par visiem tiem, kas piedalās, un atklāt sakot, tas ir tāds, sākot ar bērniņiem, līdz tiešām man patīk tā mūsu tenisa savienības tā devīze, ka līdz pirmam vecumam vienalga, līdz cik gadiem. Tenis ir mūsu ģimenes dzīvesveids, jo tenis spēlē arī mans vīrs, arī mans dēls. Un, jā, mēs esam ļoti priecīgi, jo šis ir sporta veids, kas mūs apvieno, un ja ģimenē spēlē dzīves partneri tenis, tas ir milzīgs pārbaudījums, jo mēs spēlējam arī dubultas spēles uz laukuma, un tas laikam ir vislielākais pārbaudījums vispār ģimenē. Un nav viegli, bet mēs pie tā strādājam, jo tenis ir ļoti emocionāla spēle. Tiešām tie cilvēki, kas ikdienā ir ārkārtīgi, teiksim, savākti un kulturāli tenis laukumā, var tādus brīnumus redzēt. Mēs abi ar vīru piedalāmies arī starptautiskajos mačos, ne tikai Latvijā. Man pirmā pieredze bija nokļūšana pusfinālā Barcelonā, un tā man deva ļoti lielu iedvesmu un tādu ticību saviem spēkiem, kad īstenībā es varu. Un visbrīnišķīgākā lieta ir tāda, es biju pirms 2 gadiem Horvātijā, kur bija pasaules čempionāts supersenioriem. Un tad, kad es redzēju, kad uz laukuma spēlē 80 un 85-gadīgi vīrieši un sievietes pāri 80 gadiem,
tas bija tik brīnišķīgi. Es pie sevis nodomāju, es arī tā gribu. Un pat, ja tā dzīve tur beigtos laukumā, tā būtu visbrīnišķīgākā, teiksim, dzīves dāvana. Labu startu savulaik Latvijā guva arī tenisa cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tagad tas vēršas plašumā, un mūsu sportisti piedalās arī starptautiskās sacensībās, pie tām gana veiksmīgi. Neko jau daudz neatšķirās tenisa korti priekš paralimpiešiem vai, teiksim, profesionālajiem tenisistiem. Neko jau neatšķirās, vai ir tikai piebraukšanas ceļi uzbūvēti, vai labierīcības attiecīgās un tā tālāk. Bet uz tādu tepiķi kā te, tāpat kā ārā var braukt un spēlēt tā, kā viss notiekās. Un man jāsaka tā, ka mēs tiešām tagad pievērsām lielu uzmanību. Mums ir atbildīgs cilvēks par olimpisko tenisa veidu. Terēze, kura ļoti labi strādā. Viņa mums šobrīd Latvijā ir vienīgā. Un, ja nebūtu viņas, mums būtu ļoti grūti. Ja nebūtu viņas, tad nekāda tenisa pat viszemākajā līmenī te nebūtu. Tikai pateicoties viņai 100% te kaut kas notiek un virzās uz priekšu. Un arvien vairāk un vairāk attīstās. Liels paldies Terēzai! Savienība palīdzēja arī 2 turnīros piedalīties un izveidoja arī komisiju, ratiņtenisa komisiju, kur man ievēlēja kā priekšsēdētāju. Tā kā nākošais gadu mēs plānojam arī braukt uz pasaules čempionātu un, protams, ne bez tenisa savienības atbalsta. Un mēs arī piedalāmies Eiropas čempionātā. Varbūt rezultāti nebija tik labi, bet nu jau spēlējam Eiropas čempionātā un mums ir savu komandu. Tā kā tas nav lēti, jo jānopērk pareizie ratiņi, un tie maksā diezgan dārgi. Ja? Bet es vienmēr abrinu tos cilvēkus, vai ne, kas spēlē tenisu vispār, kas sporto ar aprobežotām iespējām, fiziskajām, kādam slimība, kādam avārija, kaut kāda satiksmes negadījuma, bet tie cilvēki tiešām dara, un viņiem tāds dzīves prieks, optimisms, kā ar viņiem pabūt kopā. Nevis, ziniet, kad ar slimiem cilvēkiem tad nomainās it kā mazlietiņās domas, bet tieši uzlādē ar pozitīvu. Juris Savickis teica, mēs esam sportiska nācija. Domāju, ka valsts un pašvaldības atbalsta sportu mūsu valstī. Un ne tikai, arī uzņēmēji būvē jaunas un modernas tenisa halles. Un rodas jauni tenisa spēlētāji un treneri. Мы уже 15 лет на этом рынке. Благословение Юриса. Мы на самом деле построили первую базу постсоветского пространства. Mēs ar tenisu jau nodarbojamies 15 gadus. Ar Savicka kunga svētību uzcēlām savu pirmo bāzi pēcpadomju telpā Kalnciem ielā 207. Tagad esam ieguvuši pieredzi. Toreiz vēl bijām jauni un zaļi. Nezinājām, kā radīt ideālu vidi sportistiem un tenisa mīlētājiem. Šeit mums ir bāze, kas ir 15 gadu darba rezultāts. Te varēs trenēties gan rīdznieki, gan jūrmalnieki. Mums ir labs paraugs, kam līdzināties. Gulbis, Ostapenko, vēl citi tenisisti. Gribētos cerēt, ka arī nākotnē būs daudz tenisa zvaigžņu mūsu valstī, jaunu un perspektīvu. Šobrīd šķiet, ka runājot par tenisu, mums ir pamatots iemesls skatīties nākotnē ar zināmām cerībām un arī optimismu. Spēlēt gribētāju netrūkst, ir enerģiski treneri, ir laukumi un ir cilvēki, kas gādā, lai attīstība neapstātos. Mūsu darba pienākumos ietilps praktiski viss, kas ir saistīts ar tenisu. Bet lielākie sasniegumi, es varētu teikt, ka šogad tie būs tāpat Deiviskaus rīkošana, jo šogad mums bija Jūrmalā un Liepājā. Un jau ir zināms, ka nākamgad arī būs Latvijā pret Monako. Tātad nākošais gads nāk ar jaunām un aizraujošām sacensību tūrēm. Atliek vien novēlēt visiem mūsu tenisistiem, gan pavisam jauniem, gan jau senioru gados esošiem, veiksmīgus startus, daudz spēka, daudz enerģijas, daudz izturības un arī uzvaras.